Beidzot bija iespēja pārlaist nakti kārtīgā gultā. Kārtīgai gultai ir laba kvalitāte gulēšanai, atšķirībā no iepriekš izmantotajiem dīvāniem un madračiem, kuriem ir tikai viduvēja kvalitāte. Un, protams, vajag virzīties uz priekšu un doties uz treileru parku. Šeit būs iespējams gan atrast pārtiku, jo ēdienu krājumi, protams, iet uz beigām. Un daudz svarīgāks iemesls izvēlē par labu tieši šim treileru parkam ir propāna vārītājs, uz kura ir iespējams bez sērkociņiem uzvarīt ūdeni. Kādā no treileriem būs arī atrodams kāds trauks, kurā būs iespējams uzvarīt ūdeni un, protams, izlietnēs podos un vannās būs atrodams arī gana ūdens, lai tiktu galā ar visiem izaicinājumiem. Bet no otras puses šeit, protams, arī mīt gana būtiska zombiju populācija. Un tāpēc vispirms bija nepieciešams doties uz to noliktavu, lai tiktu pie gana ieročiem. Vismaz šādi ten grābekļi nav pārāk stabils variants, viņi ļoti, ļoti ātri saplīst. Un ja nebūtu šie ieroči krājumi no noliktavām, tad cīņa ar zombiem būtu ļoti, ļoti sarežģīta ieroču trūkuma dēļ. Vēlme padzerties un mazgāties gan tik apdraudāta, jo apkārt vazājas zombiji. Un pagaidām vēl tas bija viens zombijs, bet nu miers nav. Miers nav. Tai treileri nevar mierīgi uzturēties. Ik pa brīdim zombiji cenšas kaut kā pielīst klāt un traucēt lietas. Bet nu redz, kur jau ūdens katls ir piepildīts un nākošais grābeklis sevi atkal. Bet ūdens katls tiek ielikts iekšā šai propāna darbinātajā grilā, un kad ūdens reiz vāras, ir iespējams ar viņu dezinficēt lupatas. Un ar dezinficētām lupatām situācija tik tiešām jau paliks labāka, jo nu vairs nebūs problēma ar infekciju. Tā infekcija pati vienkārši pazūd no tā, ka regulāri tiek izmantotas dezinficētas lupatas, lai pārsītu dziļo lūdzu. Tātad vēl viena būtiska problēma ir tikusi atrisināta. Un šeit, protams, vēl ar vienu ir šādas tādas problēmas ar zombijiem, bet pēc būtības jau samērā neilgā laikā tā situācija ir izmainīsies no ļoti sarežģītas uz samērā līdzīgu parastam spēles startam normālā mājā vasaras vidū. Un šeit uzspīd pirmo reizi īsta veiksme, proti lielā mugursoma. Tā būs ļoti, ļoti, ļoti noderīga un, protams, arī ādas cimdi tiks izmantoti, bet šeit ir pavisam viennozīmīgi tāds spiediens no zombiju puses. Ļoti būtiski bari, kuri dzīvo pa treilera parku, bez adekvātiem ieročiem būtu faktiski neiespējami te pastāvēt. Un tagad tā ideja, ņemoties pa šo treilera parku, ir tik tiešām mazliet pilnveidot prasmes ciņā ar zombijiem, izmantot ieročus, un izveidot šādus tādus pārtikas krājumus, kā arī iegūt labāku apģērbu, lai augstums nebūtu tāda problēma. Bet šeit nāks saskarties ar to, ka pakaisāk dzīties pārāk liels bars. Un lūk, jūs varējāt tikko redzēt, pārsienot brūci, neuzrādījās vairs uzraksts infekcija. Ir tikai un vienīgi dziļa brūce.
Un lūk, šis ir tāds ļoti klasisks triks, kā tikt galā ar samērā lielu grupu. Proti, vienkārši izskrienot cauri trailerim, tā grupa sadalās. Daži sāk dauzīties kā durvīm, daži aiziet kādā citā virzienā, un tā viņus tagad var sadalot mazākās grupās jau reālāk apkarot. Tikt galā ar zombiju varu palīdzēja arī apstāklis, ka zombijam ir ļoti izteikta iefokusēšanās uz durvi un loku dauzīšanu. Ja viņi vienreiz sāk dauzīt lokus vai durvis, tad viņiem īsti neinteresē, kas apkārt viņiem notiek. Vienīgi, ja ļoti, ļoti tuvu blakus sānos viņam ir redzams cilvēks, tad viņi pārtrauc dauzīt pa tām durvīm. Savādāk viņi pie tām durvīm vienkārši stāv un dauza un dauza un dauza. Un ja aiz viņiem notiek kaut kādas kaujas, tad viņus tas sevišķi neinteresē. Un lūk, jau arī pirmais skriešanas punkts ir iekrāts jau tiešām prasmes attīstās, jo nu skriet vajadzēs ļoti daudz. Un tā arī diena beidzās. Un atkal ir vērojams būtisks progress uz situācijas stabilizēšanos.